Thank you. Good afternoon. My name is Christian Binder, and I'm the North Branch Director of the Menard Polska. I would like to present some different solution for the soil improvement, for this road subgrade. But first, I'm obliged by my board to tell something about my company. My company is Vinci, which divide into the four main routes. It's Vinci Energies, Vinci Eurovia. It's the company who built a road. Vinci Concessions. It's very interesting option for the government clients or local government clients, because Vinci Concessions built a big project with the in PPP, public-private partnership, so they could even found the money for that large project, like tunnels, roads, parkings, highways, and by my route is Vinci Construction. Vinci Construction divided into three: Vinci Construction, Interpose, and Soletanche-Freycinet. Menard belongs to Soletanche-Freycinet, and with Soletanche-Bachy, we created a soil team. And new company is Rima company. It's a remediation company, but maybe I will tell more about Rima next time. Menard on the world. We are operating in 80 countries, but I'm director of the in Poland, and in Poland company we had 1,000 projects in Poland, and even one project on Latvia a few years ago, because we see that there is a potential in Baltic countries. We decided to expand to the Lithuania, Latvia, and Estonia. Now, I want to say what we do. Geotechnics. Idea geotechnics is divided for five routes. Our core business is soil improvement, but it's a very important route is soil surveys. So about soil surveys, I could tell you more maybe next time. But now I would like to focus on soil improvement. And our general idea is to optimize classical soil improvement. I mean that the usually we optimize from the piling to the soil improvement, like you see on that graph. Classical solution is the middle. Usually conservative designers assume that whole forces, whole load will be transmitted to the dense sand, which is below subgrade. Sometimes we don't need to do it. We analyze loads, analyze soil conditions, testing, and we try to give the optimal project. It's something like on the right. We're using a lot of technologies. This is the main technologies which we usually do. And then I would like to present some case studies from Poland. In Poland, we built. Now we are in the stage when we built a lot of new roads. One of the new roads, maybe not new one, but one of the newest, is the salt bypass of Gdańsk. And there was a 700,000 square meter to improve, because that area is laying on the Żuławy depression. It means that its whole terrain is laying, the level of the terrain is
below sea level, 1 to 3 meters even. And whole terrain is like is the marsh area. So we average depth of the soft soil is 20 meters. 12 meters, and the main technologies which we use, it were vertical drains with the surcharge and CMC rigid inclusions. Typical geology in Juave area, as you can see, that there is a first variant is the one soft soil layer and organic layer Namul, and the second one is the two organic layers. Distinguished by the very hard sand, and there is a problem with the sand in the middle because it was very compacted sand. It was very hard to perform that sand during the execution. The main idea of the CMC rigid inclusion is to displace soil in the horizontal direction, which we compact, consolidate that soil, and improve the soil matter, improve soil mechanical parameters around the core, and then we pumping the concrete and make the concrete core. We did a lot of rigid inclusions on many projects in Poland, so we have a great experience with that. But first, before you start to design something, you need to pass a preliminary calculation. First is to estimate a bearing capacity single columns. Second, to try to arrange that columns into rows. Third is to estimate transition layers, and then calculate the global stability that system. But it is not enough. This calculation is only Bishop calculation. I mean that this is the classical conservative method, but you cannot analyze internal forces in rigid inclusion, and you cannot analyze the forces in the transition layers. So in the next step, you have to use the finite element methods, and of course you need to use some kind of program, geotechnical oriented program, and use appropriate soil models. And then you are able to analyze whole system. It's mean that settlements with the stress in the columns, and of course in the transmission layer. What can I say? In Poland, we usually use like a leaf load, 25 kilopascal. It's a huge amount, I know, but we have standard, and we obliged to use that value. Another second step is still 2D analysis, and we analyze the system of the columns. First, we need to measure internal forces, calculate internal forces in rigid inclusion. As you can see, there is two borders on the sides. And that blue line, the blue curve, it's a graph of the internal forces it's the stress line. If the stress line exceeds some on the left, on the right, it's mean that you have tension in the core, in the concrete core. So you have to use some kind of reinforcement. I mean steel cage or steel profile. Some designers in Poland they design it that there will be tension in the concrete core. But I'm not too brave to do it. So usually I design steel bars in the core.
And addition, additional calculation is to check in the 3D models what is the difference between 2D approaching to 3D to pure 3D calculation. If the difference is less than 10%, we can say yes, we achieve the goal, our calculation is appropriate. Why we don't use 3D from the beginning, from the whole calculation stage? It's a very slow process. 3D calculation with appropriate solid models take 10 times more than 2D calculation. And if you have, for example, 100 cross section for the to calculate to the one rod, 3D calculation took 1 day. So you have 100 days to calculate whole project. It's too long. So usually we use 2D models to approach that 3D to approach our forces. And next technology is the vertical drains. Vertical drains technology with surcharge. Vertical drains is not. It is. Vertical drains give you one thing. The way of filtration is shorter. It means that if you want to improve soil, you need to use surcharge. Vertical drains give you only time. The time is shorter. So as you can see, the application of vertical drains give you time to consolidate that soil by 3 or 4 months. I know that the conservative designers design spacing of vertical drains with 3 meters, 5 meters. It's, in our opinion, is a mistake. We usually use a very dense spacing, 1 meter, 1 and 1 meter, 1.2 to 1.2 meters. It's in our opinion, it's a good approach. Calculations. It's we base still on the Bishop's method to calculate global stability of that system, and main problem is to keep is to not exceed the bearing capacity of the soil. If we allow failure, we will have a big problem. We have to be careful about the embankment, surcharge embankment, not as I said before, not to exceed the bearing capacity of the soil. And moreover, we have to do calculation, the calculation with the in 2D, of course, with the finite element methods, and to check if the consolidation process is okay. It means that if you have the situation in the upper drawings, when your calculation show that the you have a consolidation process is the graph of the consolidation process is the situation in upper, the consolidation process is okay. If your calculation show you that consolidation process is strange, I mean that the displacement is not biggest in the middle, you have a problem. It means that you could cause failure, and it's not desire behavior of the process. And how you can estimate the time? Because now where I told you about approaching some in the plane strain models, but you need to calibrate your testing surveys to the time on the site. In the left
upper corner, you have an analytical model. It's from the Baron theory. Baron theory is the old theory, but it's match, always match to the consolidation curves. And what we did, we calibrate our soil models to that analytical curve. Continuous curve is the analytical, and the dashed curve is the plaxis. Plaxis is the geotechnical program. As you can see, it's matched. So you can put that data from calibration to the finite element program, and you obtain a very good value of the time of consolidation and seed elements. This is the results of our calculation. As you can see, we calculate in the time, included creep, because creep has a significant influence on the seed element during the leaf load, during the exploitation of the road. And as you can see, that gray line is the line which we calculated the leaf load 25 kilonewton per square meters. So as you can see, we not exceed, on the left there is a height of the embankment, on the right is the seed element in centimeters. So as you can see, we obtain a seed element about 30 centimeters, and another 6-7 centimeters during the exploitation. So it's a good value. And very important thing is a monitoring program. This is the monitoring program which we use on vertical drains technology with surcharge, and sometimes with rigid inclusion. And the plate wrappers give us information about seed elements. And this, of course, the plate wrapper in the middle should settle more than wrappers on the sides. Inclinometers give us information about horizontal displacement. Horizontal inclinometers give us information about consolidation curve. And piezometers give us information about excess pore pressure. It's help us to control consolidation process. And this is the example what we got on salt bypass of Gdańsk. As you can see, the right inclinometer show us that the displacement, horizontal displacement, is bigger than the left. And the consolidation settlement curve is not symmetrical. What's happened? As you can see, the geology was not symmetric. Under the right side of the embankment, it was some kind of soft soil layer. So we observe, we have control for this during the consolidation process, not to exceed our assumptions. And then the second, as you can see, this is the different shape of the horizontal displacement. There was two layers of the soft soil, my time is running, and then there is a example of the reconstruction road. 120 meters was to reconstruct. The soft soil was thickness of the soft soil is 6.5 meter. There was a BMC technology, and this is the idea of the technology. Where the soft soil exists, there is a concrete core from the like a full displacement core, and the head was made by the gravel columns. So you get the very stiff core in the middle of the soft soil, and the maybe not very stiff head of the column. And then this is the one part of the project.
One of the main task it was to keep one side of the road passable. This is the some photos from the realizations. As you can see, there is a very narrow road in the middle of the woods. From one side there was a lake, and next it was the problem with the soft soil in the city center. And we use CMC and MSC technology, and 12,000 of pieces of columns were made. And look on the geology. Maybe I have to hurry. There was average. There was 2.5 meter of the soft soil. Somebody could say, why to not use soil substitution, soil exchange, to remove that soil? You know, there was a problem because, as you can see before, there was a city center. So local government said, okay, you can do that buildings with that parking with the access road, but try to not disturb life around, try to not destroy access road, different access road. So somebody calculate it's better to use soil improvement technology than soil excavation, especially when they compare the costs. The cost was the same, were the same. This is the part of the technology. There was a lot of pieces. There was few photos from realization. As you can see, we use very small equipment for that realization. And we use special concrete. Maybe it's not the concrete. It was the special receipt for that concrete. What we use? Designing force was only 90 tons. Sorry, 90 kilonewtons. It's 9 tons. So it's very small because there was a parking area, but the spacing was very narrow. It's 1.2. And what we obtain, it is very stiff subgrade. It's, as you can see, designing clad is 90, and we obtain 5 to 10 millimeters settlement when we put the lad on the columns. And conclusion, maybe Peter can. Conclusion is Peter. Yes, of course. The vertical drains and CMC technology has been successfully used to build the embankments of the southern bypass of Gdańsk. Advanced DESIC approach was applied, exact monitoring of the improvement was carried out, and defined realistic soil consolidation parameters. It's very important to have soil parameters realistic. In VAUD method, it's important to take into account secondary consolidation, creep, have a big influence on this residual settlement. And in some cases, we need 2D FEM analysis to prevent failure. Monitoring program is very important, what I presented before, and MSC and other rigid inclusion are alternative method to solid exchange, solid substitution. And the second part, Peter, if you you have 2 minutes. Ļoti īsti, tātad paturpinot, ir uzsākts pētījums, tas nav pabeigts, tas ir sācies pagājušā gada vidū, un pētījuma mērķis ir iepazīstināt jūs ar šīm metodēm, un kā pavadošais dokuments būs arī rokas grāmata, kur šīs grunšu pastiprināšanas metodas ceļu konstrukcijas zemes klātnei būs aprakstītas, gan tiks aprakstīti arī projektēšanas pieņēmumi vai vadlīnijas, un arī sniegts vispārīgs izmaksu analīzes, teiksim, salīdzinājums. Šajā pētījumā iesaistīts ir SIA ceļu eksperts un arī Rīgas Tehniskā universitāte. Es tā kā arī Tehniskās universitātes pārstāvis ar teiksim, Menard background.
Nu jā, un tas vienkārši ļoti īsi ievadot, teiksim, tas ir tas ietvers, kas šobrīd strādā, jā, teiksim, mums ir plaši un lietots un zināms un aprakstīts varbūt tāds divas populārākās metodas, grunts apmaiņa un ģeosintetiskie materiāli, bet patiesībā, kā jūs redzējāt arī Kristiāna prezentācijā, tad tie nebūtu nav optimālākie un, piemēram, ģeosintetiskie materiāli nekādā veidā nepalīdz atrisināt kopējās pēcbūvniecības deformāciju problēmas. Savukārt grunts apmaiņa var būt ļoti laikietilpīgs un dārgs, dārgs risinājums, ja jāapmaiņa ir biezāks par slānis par 3 metriem. Un te ir ieskats arī daudzās citās metodēs, kuras tiek lietotas pasaulē. Un tiks apskatītas šajā pētījumā un te ir to funkciju. Bet atvainojos par nedaudz ievilktu prezentāciju. Paldies par uzmanību. Varbūt jautājumi Kristiānam. There is some question maybe that we have a time on. Maybe one? Okay. Yes, hello. I have one small question. I saw you use a lot of not a lot of, but you used some programs to determine the soil properties. The question is how you determine the properties of the soil layers to put them in the mathematical program. It's a very good question. You need to calibrate your with the measurements, yes, which you made with pensometers and something like that, or no? You need to get the soil sample, mm-hmm. undisturbed soil sample to the laboratory, mm-hmm. and from laboratory, adiometric test, triaxial test is the main and basic test. Which you allow you to get soil parameters, appropriate soil parameters. Then you take the elastic properties from this. Not only elastic. Elastic, but also the movement displacements and. Exactly, but you need to take undisturbed samples. Mm-hmm. In Poland, we have, or we had problems with the geologists that they convince the general authority. That they do not need to send to take the samples undisturbed samples because they have CPT probes the boreholes, but it's not true. The to get the realistic parameters is a basic. You can save your money a lot. General authority could save a lot of money or avoid failure in the future. We have a lot of evidence, we have a lot of accidents with that the geologists gave us bad parameters, I mean too high or too low. It's in every way it's a bad situation. You lost your money or you meet failure later. So again, I only laboratory testing, mm-hmm. with the good samples, undisturbed samples. But the contractor accepts the data which are calculated with these programs of. Yes, because from that programs we have directly from mm-hmm. the laboratory that parameters. Mm-hmm. You put what you get from the laboratory. If you want to use finite element programs, you need to use geotechnical oriented mm-hmm. Programs. Not, I don't know. Not construction programs not like construction. Yes. It's it doesn't make sense. Thank you. Thank you. Paldies. Tagad vārdu došu atkal Aigaram Strežam. Un pēc tam turpinājums būs jau Atis Zariņš no RTU. Tā, kur viņš ir? Ir. Tas tev. Labi.
Tātad ar cementu saistītas kārtas pētījums par ar cementu saistītām kārtām vai par reciklēšanu. Tātad prezentēsim divatā. Sākuma daļu es prezentēšu vairāk par praktisko daļu un aprēķinu daļu. Tātad un secinājumi par aprēķiniem no Ata Zariņa. Tātad pētījumam tēmas divas galvenās. Viena ir specifikācijas izstrādātas un ir kaut kādas prasības ieliktas, un, bet bija vēlme tātad apskatīties nedaudz detālāk, kā tas izskatās objektā ar konkrētiem materiāliem un varbūt patestēt nedaudz vairāk arī kaut ko nekā tikai specifikācijas prasa, un lai novērtētu specifikācijas, kādas šobrīd vai tur kaut ko vajadzētu vai nevajadzētu mainīt. Un otrs mērķis bija novērtēt iepriekšējos gados uzbūvētos objektus, uzbūvēti ar cementu saistītas kārtas, sākot no 2010. Gada ir diezgan daudz kilometru ziņā, bet, kā zinat, sākuma gados faktiski prasību nekādu īpaši nebija šīm ar cementu saistītām kārtām. Bija prasība cementa daudzumam, materiāliem, kādi ir jāsamais, un tas faktiski arī bija viss, kas tur galā iznāca. Nu, kas tur iznāca, tas nu bija, to arī tā, tur neviens tā īsti nebija apskatījies. Un tad pie reizes arī apskatījām to, un skatoties to arī iznāca faktiski nedaudz plašāk, ka paskatījāmies uz visu segas konstrukciju, un nu, tad mēģinājām to galā arī salikt kopā. Tātad par objektu. Objekts pie Valmieras, cik tur iznāk gandrīz 20 km. Darba ieturos apskatījām gan būvdarba izpildes dokumentāciju, ņēmām paraugas no objekta, kas tur tika lietoti, tātad šai reciklēšanas kārtai. Arī projektējām sastāvu, tātad ceļu eksperts savā laboratorijā projektēja sastāvu. Protams, būvnieks tur darīja, ko viņam jādara, mēs tur centāmies īpaši netraucēt. Visā tai būvniecības procesā, nu, tur tikai tik daudz saskaņot paraugu ņemšanu un kaut ko citu, bet nu, citādā veidā mēs tur procesu neiespaidojam nekādā veidā ar savu darbošanos. Tātad projektā tas risinājums bija tāds, ka ir jāpieliek 30% jauns materiāls, 20 cm biezumā 3,5 cementu, un prasības, tātad divas intensitātes posme iznāca šajā objektā, līdz ar to arī tad divas prasības, tā kā divi projekti būtu jātaisa. Un tātad specifikācijas 15. Vai 14. Gada bija tur neaišķirās, viņas faktiski attiecībā uz šo. Un tātad tur 28 dienas ar 10 cikliem vai arī nedēļa un 10 sauturības cikli. Tātad būvnieka projekts izskatījās šāds. Būvnieks atzina, ka tas piedāvātais projekta risinājums ir gan labs jauno materiālu, 30% cementa saturs, tātad faktiski, uz ko, lai sasniegs pieda stiprību, 2,7% mazākas intensitātes posmā un 4,2% augstākas intensitātes posmā, un būvniecības laikā tas nedaudz tika samazināts, jo izskatījās, ka spiedas pa lielu paliek. Šis jau ir mūsu projekts, kur mēs salikām kopā izēju materiālus, ko no objekta paņēmām, iznāca šāda līkne, kas atbilst CBGM 032 līknei. Arī atzinām pa labu esam un projektējām tālāk ar dažādiem cementu saturiem. Tātad 7 dienas, 10 ciklu un arī 28 dienas un 28 dienas plus 10 sauturības ciklu. Pēc specifikācijām tik daudz nevajadzēja, bet, kā teicu, tad nu, mērķis bija paskatīties nedaudz vairāk, kā tas viss izskatās. Un viena lieta, kas izskatās diezgan uzskatām, 7 dienas un pēc 7 dienām saldējot un atkausējot, tas tā šausmīgi paraugu netraucē. Un līdz ar to, faktiski šī attiecība, kas tagad jaunajā specifikācijā, kur jāskatās pēc cikliem,
ir limitēta, ka 0,7 jābūt pēc 7 dienām secinājums, ka tas tur tā patiesi neparādās. Pēc 28 dienām tad jau tie procesi tur ir nedaudz ticamāk izskatās. Tātad mūsu projekts laboratorijas lielākas intensitātes posmā ar cementu saturs apmēram tāds pats, kā būvniekam iznāca mazākas intensitātes posmā, mūsu prāt varētu būt mazāks, arī pa kādu gabaliņu, kur ir taisnība, nu tur būs tālāk no objekta parauga, tad redzēsiet, kā tas izskatās. Tātad šie ir no objekta maisījums ņemts, un viņš ir blīvēts ar divām formām, gan mazajā, gan lielajā. Mazajā ir paņemt turbūt lielāki akmeņi nost, bet tā tad bija mērķis pastīties, kādas ir starpības rezultātiem, ja blīvē vai ir vienu ir otru formu. Un tā tad te var redzēt to, ka rezultāti atšķirās faktiski. Ja lielajā formā rezultāti būs labāki, mazajā viņi tik labi nebūs. Tas negribu teikt, varbūt uz visiem maisījumiem tas attiektos, jo tas no materiāla struktūras, no tiem izējiem materiāliem arī var būt atkarīgs, bet nu, katrā ziņā šeit tas tādā veidā tika novērots. Un arī tas pats ar 7 dienām, un te arī pēc 28 te vietām palika vairāk, bet nu, pārsvarā tie rezultāti arī parāda, ka pēc 28 dienām nedaudz ticamāk varētu būt. Otra lieta par cementa daudzumu, tātad tā paša apakšējā un trešā no augšu, tas ir lielāko cementa daudzumu. Tur izskatās, ka tu visos tā vietās, kur paņemts, nu, tur tā tik daudz neatšķirās no cementa daudzuma. Un tie 2,7% ar domu, kur liktie, tur varēja būt arī mazāk, jo prasība tur ir ievērojami labāk sasniegt, teiksim, tās piedas stiprība un tāda secinājuma. Tas zaļais ir elastības moduls, kas ir testēts. Elastības modulu nedaudz un spied to sasaist nedaudz vairāk būs no atazariņa. Faktiski tas globālais secinājums ir tāds, ka ar spiedi ir kaut kāda kolorācija novērojama, īpaši tas ir pie zemākām spiedas stiprībām. Šeit kaut kas izlec ārā, te pāris rezultātus varētu izmest, bet nu, tur kaut kādu kopsakarību arī var atrast. Tātad vēl urbtie paraugi arī ar dažādiem diametriem, tātad šie ir urbtie paraugi, ar dažādiem diametriem izurbām paraugu sēriju diezgan garu, testējām visu kaut ko, parādīšu šo un vēl vienu slaidu pa šiem. Un tātad te ir vēl viena lieta, urtais paraugs ir ar dažādu augstumu. Un līdz ar to šeit arī mēs rezultātus pārreikinājam ar augstumu un diametru attiecību koeficientu. Un kā redzams, tad rezultāti izlīdzinās, kad lieto šo koeficientu. Tad, ja testē, te tas augstums ir tuvs arī laboratorijas formas izmēram, viņš nav ļoti atšķirīgs, bet, nu, teiksim, tad, ja šo rezultātu lieto tiešā veidā, tad viņš atšķirās diezgan daudz, varbūt nav ļoti daudz, bet atšķirās, bet ar koeficientu viņš paliek diezgan tuvs. Vēl viena lieta, notestējām, teiksim, kārtas augšu, kārtas apakšu atsevišķi, apakšā ir tiešie testa rezultāti. Tātad paraugi palika īsāki, ievērojami viņi divreiz īsāki, līdz ar to tā tiešā spieda stiprība ir ievērojami augstāka. Un ar koeficientu pārreikinot viņa jau faktiski tuvojās jau diezgan labi arī tiem, kas bija pilnā garumā. Bet nu, te redzam arī tendenci, ka augškārtē spieda stiprība būs labāka nekā apakškārtē. Tas varētu būt saistīts ar sablīvējumu. Augšā viņš būs nedaudz labāks. Darba process pabeigts, darbs ar asfalta kārtu pa virsu. Šis nav saistīts ar objektu, bet tika paskatīti maisījumi arī ar citiem materiāliem,
Un te ir salīdzinājums, piemēram, ar 3% cementu. Augšā, ja ir 50% savrēzēts asfalts ar tā kā jaunu minerālu materiālu, un apakšā viss ir minerālu materiālu maisījums. Spiedas pretestības diezgan ievērojami atšķirās, un ar frēzētu asfaltu, ar to pašu cementu daudzumu, tur var stipri mazāk kaut ko iegūt. Tātad, ja jāuzprojektē ir uz kaut kādu 5 megapaskālu, nu, tad gan jau vismaz divreiz vairāk cementu jāliek. Vai arī jāsamazina frēzēt asfaltu daudzums, bet nu, tā vispārīgās tendences uz to pusi rāda. Tātad ieteikumi specifikācijas sadaļai projektēt tikai B formās. Iespējams jāiekļau paraugu izmēru koeficients, īpaši tas varētu varbūt skart urbtos paraugus no kārtas, jo tur šie paraugu garumi varētu būt dažādi. Tai pašā laikā tā kā būtu jātestē no visa kārtas biezuma, bet nu, tātad šāds koeficients būtu liederīgs tieši urbtajiem paraugiem. Projektēšanā faktiski izskatās, ka tikai 28 dienas ietēšana būtu objektīvi lietot. Procesā arī 7 dienas var izgatavot, bet tas varētu būt kā palīgu līdzeklis operatīvākai būvdarbu kontrolei, bet tā kā projekta atzīšanai 28 dienas dot patiesākus rezultātus. Iespējams jāpārskata prasības nedaudz spiedas stiprībā, jo izskatās, ka elastības moduļi ir pietiekami, bet, nu, teiksim, ja ir frēzēta asfalta daudz un gribas viņu izmantot, tad visai daudz cementu varbūt jāliek, lai tiktu līdz 3 vai 5 megapaskāliem salīdzinoši. Tā. Labi. Un tā tad nākamā daļa par tātad apsekojumu. Šeit ir ceļi un posmi, kas tika apsekoti. Posmi apmēram 100 līdz 300 metru garumā, dažādos objektos, dažādos maršrutos, kopā 22 uzmērītas ielieces, gan rudenī, gan pavasarī. Tātad no šiem mērījumiem elastības moduļi aprēķināti, veikt arī šurfēšana. Ielieces tika mērīts tas pa 50 metriem, tad šurfēšana divās līdz četrās vietās objektā, tieši šais mērījuma punktos arī līdz 2 metru dziļumā, tātad, lai grunts kārtas tur konstatētu un segas konstrukciju. Nu jā, un mērīt tas spiedas stiprība elastības modulus. Tātad šiem, tā tas izskatās bildītēs. Tik daudz urbumu nebija pārsvarā, šeit ir drusku īpaša vieta, ka vairāk urbumu pārsvarā tas tā kā viens urbums, bet nu, paraugi arī pēdējā 150 mm diametru un apmēram tā tas izskatās salikts kopā. Tātad dodu vārdu Atim Zariņam tālākajai daļai par aprēķiniem, kas tieši ar šo posmu apsekojumu saistībā. Tātad pētījums tas pats par skaitļiem, kas tika iegūti un ko no viņiem varējām secināt. Ja? Mērķi, mazliet atkārtošos, tātad bija saprast iepriekšējos gados izbūvēto reciklēto, cēgo reciklēto kārtu, tātad funkcionālajām nu, īpašībām, saprast, lai viss notiek pareizi. Un nu, tad gūt kaut kādas atziņas turpmākiem labojumiem. Pētīti tika tie paši posmi, nu, par kuriem Aigars jau stāstīja. Tika pieņemts, ka posms, ja, tas bija svarīgi pie aprēķina parametru izvēles, ka posms ir būvēts
pēc viena projekta, pēc vienas tehnoloģijas ar vieniem materiāliem, tad ja tur eksistēja būvniecības procesā kāds atkāpes, nu, tad tās šeit vērā ņemtas netika. Ja? Jo izmantot tika dati arī priekš aprēķina, nu, atbilstoši tiem materiāliem, kāda ir noteikta projektā. Tātad analīzei tika izmantoti deflektometru mērījumu dati, dati par urbumos iegūto konstrukciju noteikto. Un attiecīgi šīs te konstrukcijas, nu, paraugu testēšanas dati, ja, šīs trīs kategorijas. Posts, tātad tika analizēta arī projekta dokumentācija, kurā tātad pēc projektētās konstrukcijas datiem tika, nu, pārreikināta sega, jo, nu, teiksim, tie nosacījumi, pēc kādiem tika veikts projekts, nu, pirms 10 gadiem, ir mazliet mainījušies, ja, un lai būtu, teiksim, aprēķins balstīts uz vieniem principiem, uz ar vienu metodu veikts, tad šie te segu konstrukcijas tika pārreikinātas. Par deflektometru mērījumiem, tātad, kā jau minēts, deflektometru mērījumu posmos tika veikti ar solu 50 metri. Nepieminēja, ka tas tika darīts pamīšus katrā pusē. Ja, tad mums ir brauktuve ar divām joslām pārsvarā, tad katrā labajā kreisajā pusē tika veikti mērījumi ar mērķi noskaidrot, kā pa pusēm izskatās tā konstrukcija. Mērījumi veikti divas reizes, pavasarī, pareizāk sakot, rudenī un pēc tam pavasarī. Ja. Lai saprastu, nu, lai atsijātu nejaušības, ja, un saprastu, kā konstrukcija uzvedās nelabvēlīgajos laika apstākļos. Katrā deflektometra mērījumā, tātad, nu, ielietas, tas ir tiešie dati no deflektometra, tika noteikts base damage index, tātad tas ir parametrs, kas izriet no deflektometra mērījumiem, tika noteikti elastības moduļi. Nu, mēs izmantojām analīzē trīs moduļus, kas raksturo tātad moduli uz virsmas, moduli 30 un 60 cm dziļumā. Par urbumiem. Tātad urbumos tika noteikti faktiskie kārtu biezumi un materiāli. Ja? Urbumā pēc šiem te datiem tika atkal pēc tās pašas metodikas izreikināt elastības moduļi un salīdzināti ar projektētajiem, ja projektā, tiem moduļiem, kas sanāk pēc projektētās konstrukcijas. Un ar mērķi pārliecināties par lietderību, nu tā tad abas minētās metodas pēc deflektometra tika salīdzinātas ar, nu, Igauņu vienu pētījumu, kurš dod iespēju deflektometru datus attiecināt uz, nu, teoretiskiem projektu datiem. Tā, informatīvi. Ja. Tātad par urbumu, nu, izurbto paraugu testiem, tātad tiem tika noteikts elastības modulis spiedas pretestība. Runa iet par tieši reciklēto kārtu, jeb ar cementu saistīto kārtu pārbaudēm, ja? Tātad par tām, par kurām runāja Aigars. Un visus šos datus mēģinājām salikt kopā un atrast, ar domu atrast sakarības, kuras palīdzētu projektēt, prognozēt šo te segu uzvedību un saprast, vai ir vai nav vērts turpināt ar šiem datiem. Tātad rezultāti. Pēc deflektometra mērījumiem, tātad, nu, vienkāršākie dati par katru posmu, tātad aptuveni šāda te aina tika fiksēta, tātad ir rudens mērījums, pavasara mērījums, kas diezgan lēni notiek. Nu, katram posmam tātad šādi divi deflektometri. Šinī attēlā ir redzami elastības moduļi uz virsmas, tātad posma garumā,
no sākuma līdz beigām, un ar vienu krāsu ir atzīmēta viena puse, ar otru pusi. Tātad šī gadījumā labā puse sarkana, kreisā zila, piketāžas virzienā, un mēs redzam, kā mainās elastības modulis, mainās vai nemainās posmu garumā. Tur, kur, teiksim, augšējā piemērā mēs redzam, nu vairāk vai mazāk abos posmos ir vienmērīgi izbūvēta gan labā, gan kreisā puse. Nav redzams kaut kādas būtiskas svārstības garan virzienā. Kopējais modelis atrodas nu, tajās robežās, kur vidēji, kurai konstrukcijai, kura tiek mērīta deflektometri, atbilstošas konstrukcijas sagai. Nu, tas ir kaut kur diapazons ar 1000 un 2000 megapaskālu vajadzētu atrasties teiksim, modelim uz virsmas. Apakšējā attēlā mēs redzam mazliet apakšējā piemērā. Tātad mazliet staigā šis te modelis, kas acīm redzam, ir saistīts ar pamatnes izmaiņām. Ja? Tātad visticamāk pamatne ir ar mainīgu nestspēju, un līdz ar to modelis uz virsmas arī kopē šo te. Nu, un atkal tātad nu, vairāk vai mazāk vienmērīgi sadalās pa abām brauktos pusēm. Modulis izņemot pēdējo mērījumu, kurš, kā redzams, aiziet kaut kur garām. Ja? Gan pavasarī, gan rudenī, kas norāda uz to, ka šī nav nejaušība, šeit ir kāda problēma tieši šajā mērījuma punktā. Nepieminēju to, ka mērījumi ar deflektometru un urbumi visi tika izdarīti fiksētos punktos. Tātad tajā punktā, kur ir urbums, tur noteikti ir arī deflektometru mērījums. Un, ja ir deflektometru mērījums, tad viņš gan pavasarī, gan rudenī bija vienā. Punktā, lai viņus varētu savā starpā salīdzināt. Nu, šeit ir viens piemērs, kur mēs redzam problēmu, proti labā puse no kreisās puses stipri atšķirās. Nu, tāda posma arī bija. Un turklāt mēs redzam, ka problēma ir tieši reciklētajā kārtā. To var pateikt pēc jaukšā, teiksim, relatīvas moduļa. Mēs redzam, ka kreisā puse aiziet nu, nepieņemami. Posma beigās, teiksim, uzrāda nepieņemama zemes moduļu vērtības. Tad analizējot tālāk, teiksim, ielieces, kas ir redzams apakšējā sadaļā ielieces šī posmā, tad šīs te ielieces staigā līdz 30 cm dziļumam, bet kā redzam, viss pārējās tālāk, tad 60 cm dziļumā ir skaisti rindā, tā kā problēma sākas tieši nu, pamata kārtā. Par urbumiem. Ja? Tad šāda iepriekšējā informācija bija par katru posmu. Šeit ilustratīvi runājam tikai par piemēriem. Tātad urbumos tika iegūta informācija šādā veidā. Nu, līdzīgi kā tā informācija, ko izmanto projektētāji, ģeotehniskā informācija par segas stāvokli. Šeit tika fiksēta viena tāda problēma, ka nu, šis apraksts īsti neatbilst tādam, kurš būtu noderīgs aprēķinam, segas aprēķinam. Proti, tie materiāli, kurus izmantojam, kurus paredzam segas aprēķinā, nu, satur citu informāciju. Nu, pēc šī apraksta, ko sniedz speciālists, ja, tad mēs nevaram identificēt, par kādu materiālu īstiet runa, kāda ir viņa parametra galvenais. Ja. Tad šeit būtu veicami kaut kādi uzlabojumi, kas ir viens no secinājumiem. Tad urbumos kopumā tad par katru punktu, kurā tika veikts urbums, urbumi mums nebija katrā punktā, ja deflektometru mērījums mēs varam veikt ar soli 50 metru urbumus. Mēs ar šādu soli nedarījām, tad urbumi bija stipri retāk. Bet par katru punktu, kurā ir urbums, ja, tad bija vienlaicīgi arī deflektometru mērījumi. Visi nosauktie bija testa paraugi, tātad elastības modulis lietas spiedas pretestība. Base damage index, rudens pavasara un attiecīgi visi dati, kas izriet no deflektometra, tātad elastības modulis uz virsmas un trīs dziļumos.
Tātad visa šī rinda noder par izejas avotu kaut kādai analīzai. Tātad mēģinājām atrast sakarības, kas palīdzētu projektēt un analizēt un vērtēt, kas mums sanāk. Nu, visas tās hipotēzes, kas likās visticamākās divdimensiju gadījumiem, nu, izrādījās nepietiekami stipras. Ja, tad stiprākās, ko mēs atklājām, bija ar nu, regresijas koeficientu zem 0,5, tātad 0,4 un zemāk. Nu, ar vārdu sakot, nekādas reāli izmantojamas sakarības neatradām. Ne spiedas pretestības, teiksim, attiecībai pret pamatnes noturības indeksu, ne elastības moduļa attiecībai pret pamatnes noturības indeksu un tā tālāk. Ķērāmies pie niknākiem līdzekļiem, tātad trīs dimensijas, ja, te ir nepieciešama jau lielāka matemātika. Nu, tikām mazliet tuvāk, ja, tātad šeit ar trīs argumentu funkciju, ja trīs dimensijās mēs varam atrast kaut kādu sakarību. Šeit gan ir jāsaka, ka mērījums skaits, tas komplekts, kuru varam izmantot, ir ierobežots. Un tur, kur redzam melnie punktiņi, tur ir mērījumi, pretim jā, ir tā mērījuma rinda ar trīs parametriem. Te, kur nav, tas ir ekstrapolēts, teiksim, gadījums. Ja. Nu, šo te virsmu jau varam kaut kur teorētiski lietot, bet nu, līdz teorijai vēl tad ir jāpaturpina tas pētījums, jāpagarina mērījuma rinda. Jau regresijas koeficients jau ir stipri tūs 0,8, tātad nu, salīdzinoši labs, tā kā varam viņu jau cerīgāk lietot. Nu, iesaistījām arī mākslīgo intelektu. Tātad ar mākslīgo neironu tīklu mēs varam jau apstrādāt stipri daudz dimensijas. Ja? Tātad šī gadījumā faktiski visi tie punkti, kas bija pieejami, ja? Tika likti lietā un ieguvām šādu attiecību, kur mēs redzam. Nu, vizuāli es jums varu parādīt tikai trīs dimensijas. Ja? Bet faktiski, tātad, lai iegūtu šo te virsmu, ir izmantoti visi. Cik tur kādi 8 vai 9 argumenti. Ja. Šeit mēs redzam reciklētās kārtas biezumu attiecību pret moduli 30 cm dziļumā un pret asfalta kārtas biezumu attiecību. Tātad, ja projektējot, mums ir zināmi kādi divi lieli, un trešo mēs varam no šādas te sakarības iegūt. Arī iepriekšējais attēls noder šādā pašā veidā. Ja. Ir trīs argumenti, no kuriem divi nepieciešam, trešo mēs varam. Nu, šeit mēs redzam tās anomālijas, par kurām Aigars jau runāja. Tātad tiem urtējiem paraugiem testējot spiedas pretestību, nu, stipri no svara bija parauga biezums. Nu, un tad no tiem 30 paraugiem, kuri bija lietojami tātad šajā aprēķinā, bija kādi 3-4 ar tādu anomālu, nepareizu, teiksim, tādu nu, spiedas pretestību, kas īsti neatbilda priekšstatam par to, kas bija. Nu, viņi rezultējas šādā te stūrī. Faktiski viņam vajadzētu būt tepat augšā, ja? Viņš ir nobraucis tur lejā. Nu, atkal palielinot paraugu skaitu, mēs varam droši vien izlīst no tās problēmas un dabūt to bildi tuvāku patiesībai. Ja. Šinī gadījumā, kā es teicu, tātad mūsu rīcībā ir 30 komplekti, kas ir pamāc, ja, faktiski, lai runātu par neironu tīklu, jeb mākslīgo neironu tīklu izmantošanu, ja, tad tur ar kārtu 100 paraugi nepieciešami, lai iegūtu ticamu sakarību. Salīdzinājām elastības moduļus iegūtos, tātad šeit uzmanību jāpievērš būtu diviem stabiņiem, zaļajam un dzeltenajam. Dzeltenais tātad ir projektētās vērtības, tātad pēc vienas metodas izrēķinātas ar tiem parametriem, kas bija dot projektā.
tiem materiāliem. Un dzeltenais ir pēc urtā parauga datiem iegūtiem, iegūtie aprēķini. Ja? Tātad teoretiski vajadzētu būt tā, ka dzeltenais stabiņš ir garāks, ja vienāds par zaļo. Nu, lielā daļā gadījuma tieši tā arī ir. Ir labi, ja nav daudz garāks, jo, ja ir daudz garāks, tas norādas to, ka sega ir izbūvēta nu, pārāk stipra, faktiski nekā viņa būtu bijis vajadzīga. Ja? Slikti ir, ja ir otrādi. Tas nozīmē, ka segai kaut kas pietrūkst. Nu, tie pārējie trīs stabiņi tie ir tā igauņa metode, kas mums reducē to visu uz, uz projektēto, projektēto lielumu. Nu, un šeit apkopojot, teiksim, identificējām tos no visu pētījumu, tos posmus, kuriem it kā nepietiek pēc tā, ja, tad ir deficīts. Nu, ir 5%, tas 3-5% tas būtu pieņemami, ja, ja tur ir vairāk, tad tā varētu būt arī problēma, ja. Secinājumi. Tātad vienu secinājumu jau pieminēja tas, ka lai izmantotu šos ģeotehniskās izpētes datus attiecībā uz segas materiāliem, tad tur būtu nepieciešami kaut kādi uzlabojumi klasifikācijas identificēšanas kārtībā attiecībā uz šo materiālu aprakstiem, ja, lai viņus varētu izmantot vai nu projektēšanas vajadzībām vai šādai analīzē, ja, jo līdzšinējā pieeja nedod viennozīmīgu, teiksim, interpretāciju par, par to, kas tad tur īsti ir. Jo nepieciešami tātad gala rezultātā iegūt parametrus, kurus izmantot tālāk aprēķinā. Otra lieta, kuru vajadzētu precizēt, arī kuru Aigars jau pieminēja, vajadzētu precizēt urto paraugu iegūšanas un testēšanas procedūru. Jo ja, teiksim, no 30 cm biezas kārtas tiek iegūtas paraugs 8 cm biezas, tas norāda, ka tā pārējā kārta ir vienkārši bez saistības. Ja? Viņa jūk laukā. Tas nozīmē, ka nav labi samaisīts vai, un viss tas cements ir koncentrējies tur vienā 8 cm slānī. Loģiski, ka viņš būs stiprs, un, bet viņš neraksturos kopējo kārtu stiprību. Un rezultāts varētu būt arī iemesls tam, tai anomālijai, ko mēs redzējām vienā attēlā, ka vienā pusē, teiksim, stiprība ir pietiekama, un otrā viņa ir trīsreiz mazāka. Ja. Kas cits starpā droši vien rezultēsies arī tajā, ka šī kārta radīs problēmas krietni pirms notiekā termiņa šī puse jātēja brauktuvē. Nu, attiecīgi par to arī nākamais secinājums, ka nu, būtu jānovērtē, kas ir tas iemesls, kāpēc vienā pusē ir trīsreiz stiprāka konstrukcija nekā otrā pusē, jo tā ir reāla problēma. Un pēdējais, ja tā tad vairumā gadījumu tomēr mēs redzam, kā šī reciklētā kārta uzrāda apmierinošas rezultātus, viņa ir lietojama, viņa ir būtiski lētāka, teiksim, par, par jaunu materiālu, līdz ar to, nu, novēršot attiecīgi minētās nepilnības, būtu metode pieņemama. Ja? Paldies par uzmanību. Labdien vēlreiz, Mārtiņš Sīpols, vēlreiz vien no akcijas sabiedrības ACB. Jautājumi būs divi, bet tie laikam galvenokārt būs veltīti Aigaram, kurš varbūt spēs atbildēt. Man ļoti interesē tas jūsu pētījums par A3, Valmieras apvedceļu, it īpaši tāpēc, ka man bija tas gods izstrādāt augstās pārstrādes maisījuma projektu šim objektam kopā ar Edvardu Pavlovski no no CBFC Binders. Ir ļoti patīkami, ka jums ir sanākuši līdzīgi secinājumi par to pievienojamo saistvielas daudzumu, bet tas, ko es gribēju jautāt, ir, vai pastāv kaut kāda veida korelācijas starp deformācijas moduli un spiedes stiprību.
vai mēs nu, varētu teikt, ka ar statisko slogošanas plātni vispār šādus te vaibetona segas var nu, uzmērīt? Jo, nu, teiksim, standarts DIN 18134, nu, kas ir šīs statiskās slogošanas plātnes standarts, nu, principā apraksta nespējas mērīšanu uz ar saistvielām nesaistītām pamatnēm. Bet kāds ir jūsu skatījums par šo lietu? Šobrīd specifikācijās ir, ka uz cementu saistītām kārtām testē sablīvējumu tikai ar šo plātni. Tātad tas ir tajā pašā dienā, kamēr cietēšana nav notikuši, tā var testēt sablīvējumu. Nav domāts skatīt to arī kā potenciālu metodu kaut kādai novērtēšanai. Ir tas, kas tika skatīts, tika mērīti tātad pieminēti elastības moduļi un spiedes stiprība. Tas ir vienā testā veicams pasākums. Tāda salīdzināšana tika veikta šeit prezentācijā, laikam no iznāca, ka nav tie dati salikti kopā, bet tur ir redzama korelācija šiem datiem, bet tas ir zemākās spiedes stiprībās. Līdz 4 megapaskāli viņai diezgan laba, tad, kad paliek lielāka spiedes stiprība, tā izkliede ir ļoti liela, jau tur tā nav tik droša. Nu, nu, neminēšu konkrēti piemēru. Mums bija tāds gadījums, kad, piemēram, augstās pārstrādes maisījuma masai viss ir kārtībā, ir tie rezultāti atbilstoši, bet urbtajiem paraugiem no objekta, nu, kas principā būtu tas mērķis, notestēt, kas tad ir tie objektā sanācis, nevis laboratorijā. Un tur, teiksim, nu, vai paraugu nevar izurbt, vai arī viņam nav pietiekama spiedes stiprība, bet nomērot nespēju. Un tur nebija šī lielā spiedes stiprības prasība, bet nu, nespēja, piemēram, sanākt 300 megapaskāli. Nu, būtu patīkami, ja varbūt būtu kāds pētījums ka, par šo lietu tieši, nu, kā pierādīt atbilstību, jo nevienmēr nu, tas, kas ir notestēts un pasaka, ka neizpilda kritērijus, ka tas ir slikts, teiksim, produkts. Tas būtu kā papildus veids atbilstības pierādīšanai. Tad otrs jautājums, ko arī jūs pieminējāt par šo te atšķirīgo spiedes stiprību apakšējā vai augšējā daļā, to es ar, nu, pats personīgi ņemot entos paraugus šīm te augstās pārstrādes maisījumiem, esmu novērojis, ka, es domāju, neviens kolēģis neapgalvos pretējo, ka ar šo te reciklieri uz vietas maisot maisījumu visas rupjās daļiņas koncentrējas apakšpusē un smalkākās augšpusē, un tas droši vien arī izskaidro šo te neatbilstību. Un tas ir tas mīnus, ka tā kārta nav viendabīga. Varbūt arī pie Ata Zariņa secinājumiem tas varbūt, nu, tas varētu palīdzēt kaut kādu skaidrību ieviest, jo nu, tā neviendabība ir konstatēta. Un tāpēc varbūt nu, jaunākajās specifikācijās jau ir, principā nav uzrādīts 0,45 CBGM, bet ir tas maksimums ir 0,32. Un droši vien, ka tas ir arī labi, jo nu, cementētam maisījumam tur vairs mēs nerunājam īsti par to nespējas nodrošināšanu, bet nu, par to cementētas kārtas iegūšanu, kur nu, principā rupjās daļiņas tikai pasliktina šo te spiedes stiprību. Tāpēc, jā, tas bija vienkārši mans secinājums no lauka pieredzes, ka, kā viņš veidojas tas maisījums. Nesapratu, kura vieta jāatbild, bet tātad par šo kārtu un sadalījumu spiedes stiprībai. Nu jā, tas bija to, ko mēs notestējām, bet tas arī nāca ārā to, ko Atis jau pieminēja faktiski, ja, ka kārta it kā ir bieza, bet tas iegūstamais paraugs, viņš iznāk tur nepārāk garš. Protams, ka viņš iznāk īsāks beigu galā, jo nu, viņš nebūs tā kā laboratorijā gatavots ar taisnām līdzinām malā, viņš ir nedaudz jāapstrāda arī kaut kādā garumā. Jā, par to garo manu runu, jā, tas nebija varbūt vairāk kā jautājums, bet nu, apstiprinājums tam, ko jūs teicāt, ka atšķirās virskārt, apakškārt, un tas iemesls noteikti ir šis te recikliera īpatnība, kā viņš izveido maisījumu. Paldies! Sveicināt, Edvards Pavlovskis, ja no Bindera. Secinājumi bišķiņ nesagaidīja no tā pētījuma to, ko es gaidīju, jo pieteikumā bija, nu, pastīsimies to vēsturi, kā mums ir gājis par šiem gadiem. Nu, redzējām, jā, priekšlikumu specifikācijām nedaudz palielināt tos megas
ne megapaskāls, kas mums tā kā ir jāpārsniedz, bet jautājums uz priekšdienām, vai mums nav laiks sāk skatīties uz maksimālajām robežvērtībām, un tad gribēju nedaudz komentāru, tad kas tad tajos objektos, ko mēs esam sabūvējuši no 3 līdz 5, no 3 līdz 10, no 3 līdz 30 megapaskāliem, kas tad ir tur mums zem tā asfalta apakšā, un nu, par tām pašām robežvērtībām, kāds ir jūs domas, 8, 10, 12, tas vēl ir ok, vai 3, 4, 5, tas, uz ko mēs tiecamies? Nekas šausmīgi betons netika atrasts. Ja? Nu, uz ko tiekties, nu, prasība ir 5 megapaskāli, tad nu, nezvai kāds gribēs sasniegt 10 arī, nu, tīri no finanses viedokļa. Patreiz nav, pat cik mēs neatradām kaut kādas nu, traģiskas lietas, kas iet uz ļoti lielu spiedas stiprību, kas varētu būt jau kā betona, tad patreiz nav doma specifikācijās likt šīs augšējās robežas saist tā, ka nu, tas dārgāk maksā. Nu, tie paši nosauktie 10 vai 12 tā būtu saprāta robeža, virs kuras nu, tā kā nevajadzētu iet, protams. Bet nu, patreiz prasība ir 3 vai 5. Paldies. Diemžēl mēs esam iztērējuši visu laiku un, nu, patiesībā jau filozofiski runājot laiku pārtērēt nav iespējams, bet šai gadījumā tā, nu, tas ir noticis. Es aicinu pēdējo runātāju Mārtiņu Zaumani. Un Sveiki vēlreiz. Es jūtu, ka zālē ir iestājis sagurums, bet, diemžēl, es nevaru solīt īsāku prezentāciju, nekā es biju domājis. Es varu mēģināt viņu padarīt interesants, un to es tā kā centīšos. Tu tev jāuzliek šī? Tātad es stāstīšu par frēzētā asfalta atkārtot izmantošanu karstā asfalta ražošanā. Un pētījuma uzdevuma bija vispirms apskatīties, kas notiek ārzemēs, izanalizēt vēsturiskos datus par Latvijā pieejamo frēzēto asfaltu, izvērtēt viendabību un par to visu es stāstīju pagājušajā reizē, tā kā to es neatkārtošu. Par ko es stāstīšu šoreiz ir par metodoloģiju, lai veiktu projektēšanu, asfalta projektēšanu balstoties uz eksploatācijas īpašībām un divu testēšanas metožu potenciālu aprobēšanu, lai iekļautu autoceļu specifikācijās. Šitā jau ir mana mantra, es pagājušajā gadu arī rādīju, ka lai mēs domātu par frezētu asfaltu veiksmīgu izmantošanu otraizējā asfalta ražošanai, tad mums jādomā par trīs tādiem lieliem pilāriem, par maisījumu tehnoloģiju, par ražošanas tehnoloģiju, bet tas vairāk tā kā saistās ar asfalta rūpnīcām un droši vien, ka paliek vairāk uzņēmēju ziņā izpētīt, kas ir labāks un kas ne par to. Tāpēc es neiedziļināšanos par materiāliem gan ir ļoti svarīgi un ir svarīgi saprast, kādā veidā šo frēzēto asfaltu iespējams pārstrādāt un izmantot, lai viņš būtu maksimāli efektīvi izmantojams otraizēji, un tad pavisam
īsu un elementāri es uztaisīju tādu īsu tā kā rokas grāmatu par frezētu asfaltu vadību, kur es apskatīju dažādas lietas par to, kā frezētu asfaltu uzglabāt, kā nu, var sakot, pavisam tādu īsu ieskatu par to, par lietām, ko ražotājs varētu domāt, lai pēc tam jau raktu dziļāk un skatītos vai nu manu pētījumu, vai jebkuru citu ārvalstu pētījumu kādi pieejami. Un tad tā trešā lieta, par ko šodien ir maisījuma projektēšana. Tātad vispirms par projektēšanas metodoloģiju un pēc tam vienu piemēru, kādā veidā mēs mēģinājām augstu saturu frezētos asfaltus saražot, izprojektēt. Tad hipotēze tika izvirzīta pavisam elementāra. Tad jebkurš maisījums, kas var nodrošināt līdzvērtīgas eksploatācijas īpašības kā tradicionālie asfalta maisījumi, var tikt pielietos būvobjektos. Tad, ja mums ir divi maisījumi ar vienādām īpašībām, nu, tad viņi jebkuru no tiem var lietot. It kā elementāri, tajā pašā laikā nav tik vienkārši pierādīt, ka šie tad divi maisījumi ir vienā. Tad, ja vienā, piemēram, nav neviena procenta frezēta asfalta un otrā mums ir 50%, kā mēs varam pierādīt, ka viņi ir līdzvērtīgi. Tad ir vajadzīga ļoti apjomīga testēšana un varbūt izmēģinājuma posma un tā tālāk. Pavisam vienkāršot, ja mēs atkāpjamies drusku atpakaļ un neceram uz tādu utopiju, tad elementāri pirmais līmenis ir mēģināt izbalansēt divas pretējas īpašības asfaltam. Viena tāda ir plaisāšana un viena ir risu veidošanās. Ja? Tad mums jau ir ļoti labi pazīstams risu veidošanās tests asfaltam, kas tātad mums var norādīt, ja mums ir pa daudz bitumena, vai, piemēram, manā gadījumā mums būtu jālieto atjaunojušā piedeva, ja pa daudz būtu piedeva, tad asfalts būtu mīksts veidotos rises. Pretējā īpašība, kas tieši pretēji mums rādīs rezultātus, ir plaisāšanas tests, vienalga, kas tas būtu par testu, bet ja mums būtu par maz bitumena, vai par maz šīs te piedevas, vai par cietu šīs te bitumenas, tad mums veidotos plaisas, un tad kaut kādā veidā mums jāmēģina sabalansēt šīs te īpašības. Tātad riteņslieža tests jau mums ir, uz otru pusi mums īsti nekā līdz šim nav bijis. Tad par to mēs arī sākām domāt. Tātad vispirms nav tādas vienas testēšanas metodas, kas visus apmierinātu, kas izpildītu visus dažādos plaisāšanas metodas raksturot, un kas būtu elementāri izpildāms, viegls un būtu pilnīgi objektīvs. Tad bija jāizvēlās kaut kādas metodas, pie kā pieturēties, un izvēle krita uz divām, uz termālās plaisāšanas metodēm, tātad puscilindra lietas tests un šis te TSRST, jeb cooling down tests, kā mēs viņu bieži saucam. Puscilindra lietas tests sagatavošana, tad izveidojam plātnu laboratorijā, izurbjam paraugu, pārdalam uz pusēm, izveidojam šādu te mazu iezāģi, kur sākties plaisai, un ar monotonu slodzi slogojam, lai redzētu, kā šī te plaisa izplatās. Rezultāts ir šāds te grafiks, kur faktiski galvenais lielums ir šī te maksimālais spēks kiloņūtonos. Otrs tests, zemes temperatūras plaisāšanas tests, TSRST, arī izgatavojam plātni, izzāģējam prizmatisku paraugu, ielīmējam paraugu starp divām metāla plāksnēm, un šīs te plāksnes turam konstantā attālumā un samazinām temperatūru. Tātad materiāls grib sarauties, veidojas termālais spriegums un kaut kādā brīdī viņš plīst. Šo te temperatūru mēs fiksējam, pie kuras viņš plīst, un tā tad ir mūsu plaisāšanas temperatūra. Lai šos te divus testus kaut kā saprast, kā viņi strādā, vai mums viņi apmierina, tad tika izveidot šāda te matrica ar daudz dažādiem asfalta maisījumiem. Tad šī te zilā daļa tika ražot rūpnīcā, un oranžā daļa tika izgatavota laboratorijā, samaisīta laboratorijā. Un tā arī būs visos grafikos, tādas pašas tās krāsas būs. Tad kritērijas bija, lai būtu pēc iespējas dažādāk šie te maisījumi, gan virskārtas, apakškārtas, SMA, AC, un laboratorijā projektē tika papildus, lai saprastu, vai ar to pašu maisījumu recepti, pamainot, vienā ir bitumena saturs pamainīts, otrā ir tas pats bitumena saturs, bet cietāks izmantos, lai saprastu, cik jūtīgi šie te testi ir
uz šīm te izmaiņām bitumenā. Tad vispirms pārbaudījām šo te riteņu sliedes testu, un principā viss sanāca loģiski, SMA asfaltiem ir labāka pretestība, virskārtu maisījumiem atkal nedaudz labāka nekā apakškārtu. Šie te bitumenu mainīšana ar bitumenu arī kā loģiski, jo mazāk bitumens, jo labāk riteņu sliedes pretestība, tātad tas, ko es runāju par balansēšanu. Nu, un tad pie galveniem rezultātiem. Šis tātad ir puscilindra lietas testa plaisāšanas pretestība. Ja? Tātad redzējām pirmkārt, ka, ja paskatāmies šiem trim rezultātiem, ir AC11, pilnīgi vienāda granulometrija visiem trim, redzam, noņemot 0,5% bitumenu nost, samazinās plaisāšanas pretestību. Ievietojot cietāku bitumenu, tātad par divām klasēm cietāks bitumens tika izmantots, arī samazinās plaisāšanas pretestību. Tātad pilnīgi loģiski, jo mums ir cietāks bitumens, jo ātrāk veidosies termālās plaisas. Kas nebija tik patīkami varbūt, kad, ja mēs paskatāmies uz vidējo rezultātu vai atkārtojumību vienam testam, kur tika veikti trīs testēšanas rezultāti, tika analizēti, tad redzams, kad, ja statistika mēs aplūkojam šos te datus, tad īstenībā šie te trīs paraugi nemaz savā starpā neašķirās. Tātad būtu ļoti grūti norādīt specifikācijās kaut kādu vērtību, ko sasniegt, ja salīdzinot šī te atkārtojumība nav tik augsta. Tad tīri liekas, ka šai te starpībai starp šiem te materiāliem dažādiem būtu jābūt lielākai, nekā mēs to varētu novērtēt ar šo te testu. Visādi citādi likās, ka tā rezultāti ir pietiekami loģiski, kad atkal, jo mēs izmantojam polimēru modificēto bitumenu, rezultāts ir augstāks, tad labāka plēsāšanas pretestība apaškārtām drusku zemāk, nenovecinātiem maisījumiem, kas izgatavot laboratorijā, atkal drusku labāk, tad nu, loģiski ir, bet, diemžēl, šī te atkārtojumība viņa neļauj lietot kā specifikāciju testu. Šie rezultāti ir no TSRST testa, un šeit jau uzreiz redzams, ka tā atšķirība starp dažādiem maisījumiem ir diezgan ievērojami lielāka. Tad ar drošu sirdi mēs varam teikt, ka šie te maisījumi savā starpā atšķirās, kas arī loģiski. Ja mēs paskatāmies uz virskārtas un apakškārtas maisījumiem, tad arī loģiski, ka mums augstāka bitumena satura dēļ virskārtas maisījumiem ir labāka plaisāšanas pretestība nekā apakškārtas, un tas arī uz ceļa loģiski, jo temperatūra vienmēr ir zemāka virskārtā nekā, un tad tā pakāpeniski samazinās tuvāk apakškārtām. Teorētiski aprēķinot, es paņēmu kaut kādus apmēram vidējos slāņu biezumus, tad tā atšķirība starp virskārtas vidu un apmēram kaut kur pamatkārtu vidu ir kādi 3 grādi, sorry, 2 grādi, un šeit man sanāca tā atšķirība starp virskārtām un apakškārtām apmēram 3 grādi, nu tas tās pašas robežas vien ir. No mūsu maisījumiem, ja mēs pieņemtu mīnus 25 grādus kā kritēriju, ko izvirzīt virskārtas maisījumiem, tad tikai viens man no šiem te neatbilda. Apakškārtām arī tikai viens maisījums neatbilst, ja mēs paņemam 22,5 grādi, kas ir standarts slieksnis, standartā ierakstīts. Šis ir tikai mans pieņēmums, balstoties uz esošiem testēšanas rezultātiem, nav tik daudz to maisījumu. Valsts ceļa, es zinu, ka pēc tam ir notestējuši krietni vairāk, varbūt var izdarīt vairāk secinājumus, bet sākotnējais tāds piedāvājums bija no manas puses. Un ja mēs tagad salīdzinām šo rezultātu tad uz vertikālās ases, uz vertikālās ases mēs liekam šo te TSRST testēšanas temperatūru, un uz horizontālās uzliekam it kā šo te alternatīvu, kas mums šobrīd ir specifikācijās, kas ir Frasas temperatūra, arī tātad zemes temperatūras testēšanas, zemes temperatūras īpašība, un salīdzinām, kā viņi atšķirās šie te dažādiem maisījumi. It kā virziens ir pareizais, jo zemāk Frasas temperatūra, jo zemāk arī asfalta maisījuma testēšanas temperatūra, tajā pašā laikā redzams, ka viņi nav pilnīgi viens pret vienu. Tad, ja mēs, piemēram, ieviešam šeit
šo te kritēriju, kas šobrīd ir specifikācijās mīnus 15 grādi, tad mēs redzam, ka daži maisījumi šeit tam neiet cauri, bet ja mēs tajā pašā laikā uzliekam asfalta maisījumu 25 grādus, tad redzam, kā piemēru, kad AC 16 surf izpilda frases temperatūras prasību, bet neizpilda maisījuma TSRST temperatūru. Ir arī pretējs gadījums, šeit it kā frases temperatūra netiek nodrošināta, tajā pašā laikā izskatās, ka maisījums mums ir pietiekami salisturīgs. Tātad bitumens skaidrs, ka nav vienīgais parametrs, kas kontrolē zemes temperatūras plaisāšanas pretestību. Šī iemesla dēļ liekas, ka mums vajadzētu tomēr orientēties vairāk uz TSRST testu un šo te frases temperatūras noteikšanu atstāt ārpus specifikācijā. Viena lieta, kas bija interesanti, kā jau es teicu, šis te pustulindra lietas tests, viņš nevarētu tikt izmantots priekš specifikācijām. Tajā pašā laikā, ja mēs salīdzinām manus rezultātus ar šo te TSRST testu, tad arī redzam, ka ir kaut kāda loģiska šī te korelācija, jo labāk plaisāšanas pretestība pustulindra lietas testā, jo zemāka TSRST temperatūra. Ja iedziļinās vēl drusku vairāk un paskatāmies paraugus, kas bija maisīti laboratorijā un atsevišķi paraugus, kas bija maisīti rūpnīcā, tad šis te korelācija pat ir ļoti, ļoti laba. Tātad šķiet, ka SCB tests var prognozēt TSRST testa rezultātus. Jautājums, kāpēc šīs te līknes atšķirās, vai taisnis, kāpēc viņas atšķirās šādā te veidā, paskatījāmies drusku dziļāk. Un liekas, ka tas ir dēļ tā, ka viens no tiem testiem ir vairāk jūtīgs pret novecošanos nekā otrs tests. Tad šeit trīs dažādi paraugi, respektīvi tas pats asfalta maisījums novecinās trīs dažādos veidos, bez novecināšanas 4 stundu un ilgtermiņu novecošanās 5 dienas krāsnī. Tad TSRST testam šī te taisne ir faktiski taisna, tad katra novecošanās pakāpa proporcionāli palielina arī samazina plaisāšanās pretestību, kamēr pustcilindra lietas testam, tad vispirms mums ir kritums, un pēc tam vairs nav nekāda izmaiņa. Tad jūtība pret novecošanos ir ievērojama atšķirīga katram no šiem te testiem. Liekas, ka loģiski būtu testēt pēc 4 stundu novecošanās, jo tas it kā simulē ražošanu rūpnīcā. Tad, ja mēs gribam salīdzināt rūpnīcas paraugus ar laboratorijas paraugiem, un mēs salīdzināsim šo te daļu, tad varētu būt, ka mums secinājumi būs atšķirīgi nekā, ja mēs salīdzinātu pēc 4 stundu novecošanās. Lūk, tātad bija pirmā daļa. Un otra daļa, viens piemērs no projektēšanas, un es stāstīšu apmēram tādā secībā, kā tas process notika un kā es pats nonācu pie secinājumiem. Tātad izmantojām trīs dažādus frezēta asfalta avotus, vienu atjaunošo piedevu, vienu references bitumenu, samaisījām šo te atgūtos bitumenus ar piedevu, paskatījāmies, kāds ir optimālais piedevas saturs, tālāk ņēmām maisījām asfalta maisījumus ar trīs dažādiem frezēta asfalta saturiem un testējām eksploatācijas īpašības. Vispirms tātad šie te trīs izejas atgūtie bitumeni, skatījāmies frases temperatūru un penetrāciju, redzējām, ka penetrācija palielinās, kā jau mēs gaidījām, eksponenciāli palielinās. Varam noķert šo te mērķu penetrāciju, kādu mēs gribam sasniegt, un lai mums būtu atbilstošā bitumena klase. Paskatījāmies viens no šiem te bitumeniem, lai arī mums izdevās sasniegt penetrācijas prasības, neizdevās sasniegt šīs te zemes temperatūras frases prasības, tātad nevienmēr mums ir iespējams atrast atjaunošo piedevu, kas abas lietas reizē vienādi atjaunos. Tālāk turpinājām tikai ar vienu bitumenu, vienu frezētu asfaltu avotu, un mēs izstrādājām līkni, kas atbilda specifikāciju prasībām, notestējām šīs te volumetriskās īpašības,
tā lieta, kas nebija patīkama, ka mums neizdevās pie 40% un arī augstāk frezēt asfalta saturu, neizdevās iegūt gaispildētās poras un attiecīgi arī pārējās poru īpašības tajās robežās, kādas ir specifikācijās. Tomēr, kā es jau teicu, ja mēs nu, it kā orientējamies uz šīm te, šo te balansētu projektēšanu balstoties uz eksploatācijas īpašību testiem, tad šie te rezultāti nu, nedaudz aiziet otrā plānā. Skaidrs, ka šobrīd specifikācijās tāda prasība ir, bet tomēr uz priekšu, tad mēs varam vairāk fokusēties uz šīm te eksploatācijas īpašībām. Arī 60% frēzēta asfalta tas pats bija un 80% pat bija vēl zemāk, tāpēc mēs izmēģinājām dažādas versijas. Nu jā, un tad skatījāmies, kas notiek ar šo te plaisāšanas pretestību, salīdzinot ar AC11 references maisījumu. Likās, ka tās tie rezultāti ir daudz maz līdzīgi visiem trīs frēzēta asfalta sastāviem. Paskatījāmies sabrukšanas temperatūru šajā TSRST testā. Atkal, nu, drusku tur varie, bet apmēram tajās pašās robežās vien ir rezultāti. Riteņu sliežu testā 80% frēzēta asfalta maisījums uzrādīja krietni sliktākas īpašības. Abi pārējie it kā bija ok. Beigās notestējām arī ūdens jūtību un visi šie te 80% vairs netestējām, jo bija sliktāks riteņu sliedes īpašības, bet pārējos divus notestējām un tie iekļāvās specifikācijās noteiktās prasībās, kas ir 80%. Jā, bet tad nāca interesantākā daļa. Tāda līdz šim man likās baigi skaisti, esam atjaunojuši šo te asfaltu, viss notiek, piedeva strādā. Bet tad es aizsūtīju šo te atgūto, atjaunoto bitumenu uz Ameriku, noteikti PG temperatūru. Tas ir tas, ko Viktors stāstīja iepriekš, kur mums nosaka augšējo temperatūru, pie kādas mēs drīkstam izmantot šo te bitumenu, tie te būtu 70 grādi. Un apakšējo temperatūru, kas būtu mīnus 24 grādi. Tad pēc tam it kā varētu spriest, ka šis te bitumens saplaisās. Nu lūk, Latvijā parasti izmantotais bitumens 50-70, dev mums rezultāti 70-24. No frēzētā asfalta atgūtais bitumens mums deva 73-24, kas faktiski jau pat ir labāks bitumens nekā mūsu 50-70. Es tagad nevaru precīzi pateikt, kāpēc tieši viņš labāks, bet es domāju, ka šis bija frēzēta asfalta avots, tur tika izmantots polimēru modificēts bitumens. Un tāpēc pat novecojoties, šis bitumena īpašības PG testā ir pat augstvērtīgāks nekā 50-70 nemodificētam bitumenam. Kas vēl interesantāk, pievienojot šo te piedevu 2,7%, augšējā vērtība pat nedaudz samazinājās, salīdzinot ar izejas atgūto bitumenu, apakšējā vērtība necik neuzlabojās. Tātad pievienojot piedevu, mēs absolūti neesam uzlabojuši bitumenu īpašības. Un kāpēc tas tā notika? Tas iemesls ir tāds, ka PG temperatūra mēra pēc bitumenu novecinošanas. Tātad, ja mēs mērījām penetrāciju, mēs redzējām, bitumens paliek mīkstāks. Mērījām frasa temperatūru, redzējām, uzlabojās frasa plaisāšana. Tad PG temperatūra mēra jau pēc tam, kad bitumens ir īstermiņā novecināts krāsnī. Un papildus mēs vēl nomēram, cik daudz no šīta bitumena mēs esam pazaudējuši šīta karsēšanas laikā krāsnī. Prasība ir ne mazākā 1% no bitumena masas mēs drīkstam pazaudēt. 50-70 bitumens to izpilda, atgūtais bitumens to izpilda. Šis te mans bitumens ar 2,7% piedevu krietni pāri šeit 1%. Tātad faktiski, ja es nemaldos pievienot 3,5%, tad 2,7% es pievienot 2,5% man šķiet, un faktiski 2% no tā ir izgarojuši īstermiņu novecošanās laikā. Tātad arī rūpnīcā mēs varam pieņemt, ka ražošanas laikā jau mums šī te piedeva būtu izgarojies. Lai par to pārliecinātos, es aizsūtīju paraugu arī noteikti
SAR testu, ja kā Viktors teica, sadalīt funkcionālajās grupās šo te pašu piedevu, pašu atjaunošo piedevu. Un tur salīdzināju arī ar vienu pazīstamu piedevu, kas ir reklamēt. Šī ir mūsu piedeva. Un redzējām, ka šī te vērtība, kas netiek izmantot standartos nekur, bet zinātniskajā literatūrā atrodams, ka šī te vērtība ir ieteicama 0,2 līdz 1,2. Un ja tas ir ārpus šīm te robežām, tad piedeva varētu būt ļoti jūtīga uz novecošanās. Un tas ir tas, ko mēs arī redzējām šajā te PG testā. Tad viss apstiprina to, ka piedeva pēc ražošanas viņai nebūtu nekāda efekta uz maisījuma īpašībām. Nu, lūk, nu, tā tad arī secinājumi. 3 minūtes. Es varbūt visus secinājumus nerādīšu, tikai tos, kas ir būtiskākie. Tātad vispirms rekomendācija frēzētā asfalta satura aprēķināt, nevis kā mēs to daram šobrīd, tātad no frēzētā asfalta daļas maisījumā, bet no bitumena aizvietošanas daļas maisījumā. Frēzētā asfaltā bitumens var variet, tas var būt piemēram daudz augstāks nekā mūsu mērķa asfaltā, un tādā gadījumā mēs it kā mākslīgi aizvietojam vairāk bitumena nekā mums ir frēzētā asfalta daļa. Šis te novecojušais bitumens ir tas, no kā mēs baidamies, tāpēc mums būtu daudz loģiskāk reglamentēt šo te bitumena aizvietošanas daļu, nevis minerāla materiāla aizvietošanas daļu. Tā, varbūt tos es izlaidīšu. Jā, likās svarīgi, kad uzņēmējiem būtu šī te informācija par to asfaltu, ko viņi pēc frēzēšanas iegūs. Uzņēmējiem būtu iespēja jau plānot savas darbības pēc tam, kad viņš būs iegūst šo te materiālu. Ja viņš nezin, kāda būs šī te materiāla īpašības, tad viņš nevar ieplānot to izmantot, teiksim, otrreizējā asfalta ražošanā, un līdz ar to nav iespējas variet ar šo te cenu vai izmaksām un domāt par tādām lietām. Tad, manuprāt, ja ir daudz maz jēdzīgs asfalta sagums, tad vajadzētu nodrošināt arī testēšanas rezultātus. Kā jau es teicu, tātad šo te TSRST testu, mans sākotnējais piedāvājums bija mīnus 25 grādi virskārtām, mīnus 22 grādi ar pusi apakškārtām. Es pakonsultējos ar austriešiem, viņiem prasības bija stipri līdzīgas. Kā jau es teicu, šo SCB testu nebūtu ieteicams lietot specifikācijās. Tajās pašā laikā tests ir ļoti vienkāršs. To var uzstādīt jebkurā uzņēmēja laboratorijā. Un ja viņš ir pietiekami labs, lai prognozētu TSRST testēšanas rezultātus, tad tā varētu būt tāda vienkārša metoda, ko uzņēmēji var paveikt savā laboratorijā, lai netērētu tik daudz līdzekļus un resursus testēt valsts ceļos šo TSRST īpašības. Ar pa frasa temperatūru, ja mēs izmantojam TSRST, tad nav vajadzības pēc frasa temperatūras. Jā, tad kā jau es rādīju šos te atjaunošās piedevas testēšanas rezultātos, tad šķiet, ka nav jēgas testēt piedevu pirms novecošanās. Tad būtu vispirms jāveic šī te īstermiņa novecošanās, vismaz, lai apstiprinātu katru dažādo piedevu, ko mēs pievienojam. Tad, ja mums ir jauna piedeva, ko gribam izmantot, vienu reizi notestējam, vai viņi arī pēc novecošanās spēja nodrošināt šo te atjaunošo efektu. Tajā pašā laikā papildus vēl novērtējam šo te masas zudumu, kas arī ir vēl viens indikātors. Protams, ka mēs tik drīz nepāriesim uz PG testa, uz PG specifikāciju, kur norāda šīs te divas temperatūras. Protams, ka mēs negribam specifikācijās iekļaut šo te sadalīšanu, bitumenu sadalīšanu funkcionālajās grupās, tāpēc man likās, ka vienkāršākā lieta būtu iekļaut šo te īstermiņa novecošanos. Jā,
Jā, un otra lieta par šo te novecošanos, kad arī maisījuma eksploatācijas īpašības, vai nu tas ir šis te TSRST tests vai šis te SCB tests, arī šo testēšanu veikt pēc tam, kad asfalta maisījums ir novecinots. Jā, paldies, tas arī viss. Martiņ, iekļāvies laikā. Varbūt, ka ir vēl kāds jautājums. Ņemot vērā to, ka ir jau krietni pāri četriem, tad pāris jautājumi, divi, ja ir. Mājās. Laikam. Labi. Labi, paldies. Mums ir kā bija paredzēts vēl diskusijas, bet izskatās, ka šobrīd nu, pat jau ir ne tikai asfaltbetons, bet arī mēs noguruši. Un man ir ierosinājums varbūt tās diskusijas, ja ir kaut kādi jautājumi tādi, kas varētu būt interesanti ceļu specifikāciju darba grupai, tad vienkārši sniegt mums rakstiski savus jautājumus, un mēs vakar sanācām uz pirmo mazo ceļu specifikāciju darba grupas sanāksmi, un mazā ir veltīta tieši pētījumiem, un tur mēs domājam gan radīt darba uzdevumus pētniekiem, gan arī varbūt paši tikt galā ar dažiem sīkākiem jautājumiem, tā ka paldies liels par izturību, paldies liels lektoriem par saturīgajām prezentācijām. Thank you very much guest speakers for coming and for giving insight into what's going on in our neighboring countries. Un tiekamies pēc gada. Okay, thank you. Ah,